Tehnoloģijas daudzās lietās mums palīdz un arī atvieglo dzīvi. Un te, piemēram, arī ir tehnoloģijas. Visdrīzākais te talkā ir ņemt zāģis. Un no šķietami vienkāršas zaru kaudzes tiek izveidoti ļoti skaisti un, manuprāt, ļoti interesanti mākslas darbi. Tā kā ir rudens, saka jau, ka it kā rudenī nevajag tos zarus griezt, ir jāpagaida līdz ziemai, jo šobrīd vēl ir tāds process, kad ir sulas un tā. Bet, nu, ja kāds jau ir pasteidzies un zaru kaudzes sakrāvis, nu, tādu paprāvā, Tad var mēģināt izveidot, nu, pats savu kādu skaistu zaru. Gaida pirmo taurenīti nākamajā sezonā. Jā, nākamajā pavasarī. Par laikapstākļiem runājot, tad šorīt valsts lielākajā daļā pārsvarā skaidras debesis, bet dažvieta līvānu, tāpat arī pļaviņu un Jēkabpils apkaimē sabiezējusi migla, un tur redzamība pasliktinājusies no 200 līdz 400 metriem. Un arī citvieta ūdens tilpju tumumā šorīt ir veidojusies migla, kas tuvākajās stundās vēl saglabāsies, bet dienas gaitā jau pakāpeniski izklīdīs. Rīts ir dzestras vietā midzemes augstienē līdz -1,5 grādiem, Daugavpilī -2 grādi. Citvietu valstīgais temperatūra šorīt svārstās no 3 līdz 5 grādiem. Siltākais šis rīts Ainažu pusē, kur gaisa temperatūra 8-10 grādi. Dienā uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un dienā gaisa iesils līdz 10-12 grādiem un valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš. Rīgā piepilsētā termometrs stabiņš noslīdējis līdz 2 grādu atzīmē, pilsētas centrā 4 grādi. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 9-11 grādiem un diena gaidām saulēna bez nokrišņiem.